Ko Dievs grib mums sacīt šajā gadā? Ko Dievs man grib sacīt šajā gadā? Lai to uzzinātu, viena iespēja ir šad un tad laiku pa laikam atrast klusu laiku un palasīt Bībeli. Piemēram, lozungu vārdi var būt viens labs garīgs līdzgaitnieks un padomdevējs ceļā, lai saprastu, ko Dievs grib man un mums sacīt. Katrai gada dienai ir savs lozungu vārds un arī katram mēnesim un katram gadam. Un šim gadam izvalzētais lozungu vārds ir no Jāņa atklāsmes grāmatas 21. Nodaļas 6. Pants, kuru tad arī labprāt nosīšu. Es došu izsvāpušajam dzert bez maksas no dzīvā ūdens avota. Tāds ir šis vārds priekš šī visa 2018. Gada. Un tas ir vārds, kas uzrunā mūs nevis no pagātnes, bet no nākotnes. Ko tas sacīs? Ko tas nozīmēs? Ko mēs ar to darīsim? Kā sapratīsim? To mēs nezinām. Tas mums vēl stāv priekšā. Šos lozungu vārdus jau gandrīz 300 gadus izvalzē kāda evaņģēliskā brīvbaznīca, Hernhūdes brāļa draudz, un tie visā pasaulē ir visnotaļ populāri. Un tos patiešām izvalzē no apmēram 1800 pantiem, katrai dienā izvalzējot kādu citu no tiem. Un ne šīs prakses veipas tāda pārliecība, ka Dievs ar saviem vārdiem uzrunāja ne tikai cilvēku senatnē, ka gars darbojās ne tikai pie kaut kādiem īpašiem cilvēkiem kaut kad sen, bet arī mūsdienās. Pie tam šī garīgā prakse fascinē ar savu vienkāršību. Katrai dienai tiek iedots nevis kāds baigi liels, lasām gabals, ar kuru netiekam galvā visdienas laikā, bet pāris panti. Arī gadam nevis kāds garš stāsts, bet viens pants, viens vai divi teikumi, ar to pilnīgi pietiek. Šis viens teikums gan vispirms vismaz man uzdod jautājumu, vai tiešām nejauši izvalzēts, gandrīz vai kā uz labu laimi Bībelē uzmeklēts teikums, var piepeši ne no šā, ne no tā kļūt par kādu manas dienas vai pat gada vadmotīvu, vadītāju, paredzētāju. Es esmu aizdomīgs iepratīt šādiem apsolījumiem. Vai tiešām šiem pantiem ir tāda vara, ka tie ievirza manu dzīvi noteiktā gultnē, dienas, mēneša vai pat gada griezumā? Ja ko lai mēs iesākam ar šo vienu teikumu jaunajā gadā? Un arī ar daudziem citiem teikumiem, kurus Bībelē atrodam. Gada pēdējās nedēļās joprojām lasu, un lasīšu arī vēl kādu laiku, jauno gadu sākot, kādu amerikāņu mācītāju Paula Smita grāmatu Integrālā kristietība gara aicinājums attīstīties. Viņš raksta, ka milzīgā daudzveidība, kādu vērojam kristīgā baznīcā, šodien saistīta ar to, ka ļoti dažādi cilvēki atrodas dažādās savas dzīves vietās. Dažādās garīgās attīstības pakāpēs esoši cilvēki arī veido dažādas draudzes, baznīcas, teoloģijas, pieejas, prakses. Kristīgās baznīcas daudzveidība ir tik plaša, ka tajā sev vietu var atrast jebkurš cilvēks, vai kur viņš būtu savā garīgās izaugsmas ceļā, vai kur viņš būtu novēmis palikt vai sataisījies doties. Un pirmais šīs daudzveidības vēstnes atrodams tajā pašā Jāņa atklāsmes grāmatā, no kurienes arī tas jaunā gada lozungs. Kā zinām, tad šajā grāmatā ir rakstīts, ka gars uzrunā septiņas draudzes, bet uzrunā katru savādāku. Tas nav tāds viens apkārt raksts vienāds visiem, bet katram kas savs, jo katrs ir atšķirīgs. Ne visas draudzes ir vienādas, un gara impulss mūs sasniedz tur, kur esam, nevis tur, kur mums ir jābūt,
vai kur bijām pirms 10 gadiem. Un viens no mani uzrunājošiem izskaidrojumiem šai daudzveidībai, šim krāšņumam, šai bagātībai, ir, ka garīgā pieredze un mūsu izpratne par Dievu attīstās, evolucionē. Un brīnišķīgs tēls, kas bez liekiem skaidrojumiem un zināšanām par cilvēku vecumposmiem un apziņas attīstības pakāpēm, brīnišķīgs tēls, kas mums to cildenā un vienkāršā veidā katru gadu atkal un no jauna vēstī, ir mazais Jēzus bērns, kurš autiņos tic. Precīzāk gan sasiec ar īpašām saitēm, ja bintēm, tā, ka viņš pat nevarēja pakustēties un izskatījās līdzīgs mazai mūmijai. Patiesībā vai arī mēs tulkojam šīs saites kā autiņus, un tas ir tāds tēls, kas vienmēr mums Ziemassvētkos ir galvā. Patiesībā tie nebija autiņi, kādus tos mēs iedomājamies. Autiņi ir mūsdienās. Bet toreiz tā bija tāda ļoti sena tradīcija, nākus patiešām no arhīviskiem laikiem, ka jaundzimušo bērnu cieši nosēja ar šīm saitēm, un iedomājieties, viņš tajās palika vairākus mēnešus, vai pat kādreiz veselu gadu. Jo redziet, saskaņā ar senajiem priekšstatiem, jaundzimušā ķermenis bija mīksts un neizveidojies, un tā kā mūsdienu izpratne par cilvēku anatomiju vēl bija sveša, tad patiešām domāju, ka bērnu ķermenīts ir tāds visnotaļ, tā kā gandrīz vai tāds šķidrs, un tur tie ociklīši var nokrist vai ieņemt diezin kādu formu, tur izaugt par kaut ko, un tāpēc vai tā nenotikt tāds gadījums. Tad to bērnu cieši ar bintēm sasēja vai ķermenis noformējas. Un tāpēc tam bija vajadzīgs ilgs laiks, un tā cilvēki domāja. Pie tam nosiec tika katrs ķermeņa ociklītis, līdz ar to viss ķermenīts kļuva pilnībā nekustīgs. Un iedomājieties, tā mēnešiem ilgi. Tas slēpjās aiz šī vārda, ka mazais Jēzus bērns ir autiņos tīts. Un mēs pat varam vecās Jēzus bērniņa gleznās no viduslaikiem redzēt, patiešām, ka viņš ir no galvas līdz kājām satīts un nosiecis ar tādu kā garu binti. Iemesls šādai rīcībai bija rūpes par viņa attīstību. Tagad gan mēs zinām, ka šādai nosiešanai tur vairāk bija negatīvā nekā pozitīvā ietekme. Un jau kopš 17. Gadsimta gan ārsti, gan citi domātā iebildi pret šo tradīciju un sakot, ka tas traucē cilvēku ķermenim un personībai attīstīties. Un tagad mēs zinām, ka tas visdrīzāk tā ir. Un visbeidzot arī no šīs tradīcijas atteicās un tiešām sāka bērniņus tīt autiņos, nevis cieši nosaitētus bintēs. Tā kā varam arī teikt, ka Jēzus bērniņa ietīšana autiņos īstenībā viņam nemaz tik ļoti droši vien par labu nenāca. Bet no citas puses, ko gan mēs visu savā nezināšanā un šaurajā lietu izpratnē ar Jēzu nedaram? Vai kā mēs viņu turpinām nosiet arī tagad, vai tikai viņš daudz nekustētos un neizkustētos no tās vietas, kur esam viņu novikuši, vai ne? Un visbiežāk ar vislabākajiem nodomiem. Tāpēc Ziemassvētku stāsts vēstīja par labajiem nodomiem, rūpēm un gādību sava laika izpratnē un iespējās, ka Kristus ķermenītim ir jāattīstās pēc iespējas labāk un netraucētāk. Tātad Jēzus sāk savu dzīvi pilnībā sasiets un nekustīgs. Un vienlaikus kā viennozīmīgs simbols attīstībai. Jo ja par kādiem citiem mums vēl varētu būt šaubas vai jautājumi, taču to, ka autiņos satītam bērnam gan ir jāaug, jāattīstās, jāmainās, jāiet caur dažādiem attīstības posmiem, bērnībai, pusaudžu gadiem, jaunībai, līdz viņš izaugs par patstāvīgu un pieaugušu cilvēku, to gan taču neviens neapstrīd un pret to neviens nevar iebilst. Un mums patiešām ir jāraugās, vai nekā šo augšanu nekavē. Pie tam, varbūt esat jau kāds dienas iepriekš no manis to dzirdējuši, ka vārds, kas apzīmē, ka kāds no autiņiem tiek istīts, vai no šīm bintēm un saitēm istīts,
Tas ir tas vārds, latīņu vārds, no kura arī nāk mums labi zināmais vārds evolūcija. Tātad iztīšana no šīm saitēm, atbrīvošanās no šīm saitēm, tā ir evolūcija. Taču, kā pie jebkuras attīstības, Jēzus, tāpat kā jebkurš bērns, var attīstīties tikai tā, kā viņam to ļauj. Un tad ir vēlreiz jāatcerās, ka Jēzus šajā pasaulē sāk no sākuma, nevis no dzīves brieduma. Viņš neienāca šajā pasaulē bērniņu formā, bet iekšpusē tur bija viens vietas dzīves nobriedis cilvēks. Tā nē. Un Jēzus nebaidījās attīstīties. Viņš nebaidījās attīstīties kā bērns, un viņš nebaidījās arī mainīties, kā mēs to redzam viņa dzīvē evaņģēlijos. Pie tam, to viņš arī pieprasīja no saviem sekotājiem. Viņa galvenā vēsts bija mainieties. Viņš teica, mainiet savu domāšanu un savu sirdi. Atgriezieties. Un to arī nozīmē pestīšanu. Ja mēs gribētu mūsdienu valodā pateikt, ko nozīmē šis vārds pestīšana, tad vistuvāk esošais vārds, kas mums visprecīzāk to pateiktu, ir pārmaiņas. Jēzus ir pārmaiņu vēstītājs un īstenotājs. Viņš atnesa pārmaiņu iespējamību katram cilvēkam un visai pasaulē. Un nevis tikai toreiz, bet gars turpina darboties arī šodien. Un varbūt pat daudz vairāk un plašāk nekā mēs to iedomājamies. Jēzus evolūcija. Tā mēs varētu saukt kristīgās ticības būtību. Jo tā vēstība par evolūciju, kas pasaulē sākās un joprojām risinās caur Jēzu Kristu. Šis cieši autiņos šajās bintēs satītais Jēzus ir metafora, kas, manuprāt, vēstī par kādu cilvēces vēsturi caurstrāvojošu procesu, kurā mēs Jēzu tīstam valkā un dodam pamazām un lēnām, cik nu mēs to spējam, viņam godu un varu debesīs un virs zemes. Tas, protams, notiek atkarībā no mūsu pašu iekšējās brīvības un garīgā brieduma pakāpes. Un katros Ziemassvētkos šis autiņo satītais Jēzus mums atgādina, ka viņš joprojām daudzos aspektos ir satīts, un mēs šajā pasaulē un sevī mēs neļaujam viņam joprojām pilnā mērā būt darbīgam, kustīgam, mūsu un šo pasauli ietekmējošam un mainošam. Jo vēl tik daudz, kur mēs esam viņu ieslodzījuši sava labuma gūšanai, sava statusa apstiprināšanai, savam sirdsmieram un jā, arī daļ savām bailēm. Un daudz, kur mēs joprojām cenšamies viņu diriģēt un stūrēt, lai tik viņš neiet tur, kur mums negribās, lai viņš iet. Cieši autiņos satītais Jēzus bērniņš vismaz man skaidri vēstīja, ka kristietība, baznīca, draudze, ticība ir stāsts par attīstību. Un arī par mūsu bailēm. Kad tik kaut kas nesāktu attīstīties ne tā, kad tik viss paliktu tā, kā ir. Taču Jēzus autiņos tītais nav kāds pabeigts un gatavs lozungs visām iespējamām situācijām. Tāpēc Ziemassvētki ir tie svētki, kas mūs pārsteidz ar šo nepabeigto un negatavo Jēzu. Viņš ir kā bērniņš, nepabeigts un negatavs. Bērniņš, kurš no vienas puses uz to raugoties, kā jebkurš bērns, ir pati pilnība, un tomēr arī vēl daudz lielākai pilnībai pretī ejošs. Un to vēlreiz, un vēlreiz ir vērts atkārtot kaut vai tā iemeslu dēļ, ka ideja par ticību un baznīcu un kristietību un attīstību nemaz nav mums vēl tik pašsaprotama. Jo šī ideja un doma ir salīdzinoši jauna un krietni atšķirīga no tā ieskata, ka ticību mēs esam saņēmuši no svētajiem un no tēviem, un tā tagad ir jāsaglabā, lai nekādā veidā nemainītu, vai tā nemainītos, un mēs nodot viņu tālāk. Un tas ir tas vēlais jautājums. Vai nu
ticību mums ir jāietin ciešos autiņos, ciešās bintēs, vai nekas pie tās nemainītos. Un tad kā tāds dārgums jātur un jāukvē un jānodod tālāk, vai arī ir tā, ka mēs katrs saņemam ticību kādos autiņos tītu, taču mūsu uzdevums ir nevis to satīt vēl ciešāk, vīdz visbeidzot kādreiz ar to, ko mēs ļoti cieši satinam noteikti tas, ko mēs zinām, kas ar to var notikt, bet drīzāk raisīt vaļā, ļautai attīstīties un augt tajā veidā un tajā kontekstā, kas ir mūsu katra dzīve, mūsu domāšanas veids, mūsu laikmets, mūsu laiks. Un es esmu pārliecināts, ka izvērtējot ticības ietīšanas ietos autiņos varētu atklāties, ka arī tur negatīvās seks ir lielvāks nekā pozitīvās, Un varbūt tāpat kā reiz atteicās no bērnu nosiešanas stiprām saitēm. Tā arī mums ir jāatsakās ticību nosiet. Bailēs, vai tik kaut kas neatkrīt, vai kaut kas neizaug nepareiz par kaut ko. Iespējams, ka mūsu tieksme ticību cieši sasiet saitēs balstās arī mūsu nepietiekamā izpratnē par tās raksturu. Tāpat, ka no bērniņa nekas neatkritīs un neviens voceklīts neizaugs par kaut ko citu, tāpat varbūt arī no ticības nekas neatkritīs un neviens ticības voceklis nepārvērtīsies par kaut ko citu, ja ļausim tai brīvi augt un attīstīties. Tāpat, kā attiecībā uz redzamajām lietām, mums ir jāakceptē sava iepriekšējo gadsimtu nezināšana, tā varbūt arī uz neredzamajām. Garīgajām, ticības lietām. Arī tur mēs esam iepriekš varējuši izdarīt kāds nepareizs secinājums un pieņemt nepareizs lēmumus, kurus mums pašiem pieaugot atziņā un izpratnē jārevidē un jāmaina. Pie tam Lūkas evaņģēlijā ir tie skaistie vārdi, ka kas notika ar Jēzu, kad viņš auga. Viņš attīstījās, viņš pieauga atziņā un izpratnē viņš auga par pieauguši, nobrieduši cilvēku. Vēl esmu dzirdējis dažus iebildumus pret attīstības domu tādus, ka šī ideja cilvēku sašķiro vai draudzi sašķiro vai baznīca sašķiro dažādās pakāpēs. Gribu gan uzreiz norādīt, ka šādas rūpes, ka tas īsti labi nav, ir kā reiz viens tipisks mūsdienu garīgās attīstības rezultāts, Jo atceramies, ka iepriekšējos gadsimtos nevienam nebija ne mazāko problēmu ar to, ka cilvēki un tautas un baznīcas un draudzes ir sašķiroti dažādās kārtās, klasēs un šķirās. Tas bija pats par sevi saprotams, pie tam tur nemaz nebija runa, ka varētu notikt kaut kāda attīstība no viens kārts uz otru. Ja es piedzimu savā kastā, nu tad tev arī tur jāpaliek. Attīstība nozīmē, ko gluži pretēji. Jā, mēs katrs esam, sākam savā pakāpē, savos autiņos, taču mums katram ir ne tikai visas iespējas evolucionēt uz priekšu, bet tas ir arī mūsu uzdevums, tas ir mūsu izaicinājums, jā, tāpat ir Jēzus prasība. Mīlēt baznīcu nozīmē mīlēt to visā tās daudzveidībā un šo daudzveidību apzināties, Un redzēt to kā tādu procesu, nevis kā pabeigt bildi. Bet mīlēt jau var dažādi. Es domāju, ka mēs mūsu laikmetā, un varbūt jau īpaši mūsu draudzē, mēs Dievu mīlam vairāk ar prātu. Mēs daudz runājam, mēs cenšamies saprast, pārjautāt iepriekšējo laikmetu formulējumus, kādreiz meklēt jaunus. Par Bībeles tekstiem runājam nevienmēr tādos veidos, kā pirms gadsimta meklējam jaunus veidus, arī ne tā kā pierasts. Un tā arī ir teoloģija, Dieva mīlēšana ar prātu. Un tāpēc arī mēs sevi apzināmies kā vienu modernu draudzi un baznīci, jo modernais cilvēks ir tāds prāta, domāšanas, racionalitātes, analīzes, izvērtēšanas, šaubu un jautājumu cilvēks. Un viens no lielākajiem komplimentiem mums šķiet, ja kāds saka, nu šis dievkalpojums vai šis prediķis esot licis domāt. Nevis vairs par kaut ko nedomāt, jo nu ir viss skaidrs,
bet domāt. Varbūt arī jaunā gada lozungs Bībeles tekst šim gadam labākais, ko tas var mums dot, likt mums domāt. Likt mums domāt pa jaunam, citādāk, savādāk. Jo tā ir tā mūsu ticība, ka viss, kas liek mums domāt, ir labs un vērtīgs. Protams, tā uzskata ne visi un tā nav uzskatīts vienmēr, bet šobrīd mēs to tā redzam, mēs to tā piedzīvojam, mēs to tā jūtam. Protams, uz Bībeles teikumiem un tekstiem var skatīties ļoti dažādi. Šo teikumu, šo lozungu vārdu var redzēt kā kaut kādu maģisku pantu, kuru mums tagad būtu jāuzraksta, kaut kur jāpieliek pie sienas, kaut kas absolūti nekļūdīgs, tam ir tāda maģiska iedarbība. Uz to var raudzīties arī, ka tas ir tas, ko Dievs mums grib sacīt šim gadam, un nekā cita mums nevajag, tas ir vienīgais, kas mums ir vajadzīgs, mums nekas nav jālas, nekur nav jāskatās, vienkārši tas ir tas pants, kurš caur kuru vienīgo šajā gadā mums, ar mums runātu Dievs. Arī tā uz to var skatīties. Šo pantu var saprast ļoti burtiski. Dažādi var saprast teikumus, Bībeli, dažādi var saprast Dievu. Un tomēr mēs arvien vairāk sajūtam, ka šai pasaulē, kura ir tik plaša, tik daudzveidīga. Šai pasaulē, kurā zvaigznes ir vairāk nekā smilšu graudiņu pludmalē, bieži vien tie priekšstati tā izjūta par Dievu, ar kuru mēs savu ticības ceļu sākām, tā izjūta ir par mazu. Tas ir tas paradoks, ka kāds Dievs, kurš ir augst pār visam, kurš ir visvarens, šīs pasaules kontrolētājs un vadītājs, kļūst par mazu pasaulē, kurā mēs dzīvojam. Un tad jo vairāk mēs ieklausamies Jēzū, jo Jēzū mēs redzam viņa attiecības ar Dievu kā ar mīlošo un līdzcietīgo, ar abu. Kā Jēzus teica, mans tētis, kaut kas tik ļoti tuvs. Tieši Jēzus attiecībās ar Dievu, Jēzus attiecībās ar Tēvu, mēs piepaši redzam kādu ceļu, kādu atbildi arī mūsu pašu jautājumiem un šaubām. 19. Gadsimta beigās Nīče sacīja, ka Dievs ir miris. Varbūt patiešām tad, kad mainās domas par Dievu, tas iespējas var būt tāds, it kā viņš mirtu. Viss, ko mēs iepriekš zinājām, vairs īsti nedara. Bet varbūt ne jau Dievs ir miris. Bet mīlestība par Dievu ir kaut kas arī nevis kā tāda mūmija, kas nemainās. Bet mēs zinām, ka mīlestība mainās. Vecāku mīlestība pret bērnu mainās. Bērnu mīlestība pret vecākiem mainās. Un varbūt arī vienā brīdī mūsu šī brīža mīlestība pret Dievu vairs nespēja būt tā, kas veido mūsu attiecības ar viņu tālāk. Lai jūs saprastu, ko es ar to domāju, tad tas ir apmēram tā, kā piemēram vecāku mīlestība, kāda tā izpaužās attiecībās ar divgadīgu bērnu, vairs neder, kad bērnam ir 12. Un ja mēs mēģināsim vienu pilngadīgu bērnu mīlēt tā, kā mēs viņu mīlējām 7 gadu vecumā, tādā pašā veidā, tad tā vairs nebūs mīlestība, kas viņam palīdz, kas viņu attīsta, bet taisn otrādi var gadīties, ka šādas attiecības būs destruktīvas un slimīgas un pašām attiecībām varbūt nāvējošas. Mūsu mīlestība par Dievu mainās, jo attīstamies un maināmies mēs, pasauli, un visu esību. Un mūsu mīlestībai par Dievu vienmēr ir jākalpo tam, vai mēs nāktu viņam tuvāk, nevis kļūtu viņam tālāk.
Šim gadam lozungu vārds. Ir vārds, kurš mums liek raudzīties uz šo teikumu kā uz tādu ceļu. Patiesībā visi vārdi, visi teikumi Bībelē ir ļoti, ļoti svarīgi. Un svarīgi tāpēc, ka Bībele ir stāsts, kurš attēlo, kurš rāda, kādā veidā cilvēks un visa cilvēce garīgi aug. Varbūt daudziem Bībele šķiet dažādu vēsturisku stāstu, visu sādu likumu samistrojums, bet mums mūsdienu kristīgajiem meklētājiem tā atklājās kā garīgas izaugsmes stāsts. Šis fascinējošais cilvēku un cilvēces garīgās evolūcijas resurs. Pilns ar dzirkstošu gudrību un impulsiem, kas dar katram cilvēkam vai kurp viņš tagad būtu, un katram cilvēkam ir tiesības būt tur, kur viņš tagad ir. Patiešām svētie raksti, kas ved uz pestīšanu, raksti, kas palīdz augt un mainīties un mainīt savu domāšanu un uzticēties mīlestības iespējai šajā pasaulē, atgriezties no grēkiem un ticēt uz evaņģēliju. Un tad, kad mēs redzam Bībeli šādu, kad mēs redzam kaut vai šī gada lozunga tādu, tad piepeši katra jota, katrs burtiņš iegūst vērtību un jēgu. Katrs stāsts, katrs vārds, vai cik varbūt viņš būtu neparasts, neiederīgs, nezinātnisks, mīklains, pārjautājams, apšaubāms, katrs stāsts kļūst svarīgs, tāpat kā mūsu katra dzīvē ir svarīga katra līdz šim piedzīvotā minūte, katra diena, katrs mēnesis, katrs gads. Katram mirklim mūsu dzīvē ir bijusi vērtība, jo tādēļ mēs esam, kas mēs esam. Arī pagājušam gadam ir šāda vērtība, jo bez šī gada mēs neviens nebūtu, kas esam. Šis gads ir mūs katru ietekmējis un mainījis un iedvesmojis, un tādā ziņā viņš ir bijis viens svēts gads. Un tomēr, vai cik viņš būtu svēts, mēs viņu atstājam sev aiz muguras. Bet varbūt atstāt nav tas pareizais vārds. Jo mēs nevaram šo gadu atstāt tā, kā mēs atstājam atkritumos savu veco virtuves kombainu, kurš mums ir labi kalpojis, bet nu ir beigts. Vienīgais, ko mēs varam, ir pagājušo gadu pārspēt. Ietvert viņu tajā, kas sāka šodien, 1. Janvārī. Jo mēs zinām, ka pagājušais gads nekur nepazudīs, tāpat kā visi citi mūsu dzīves gadi. Bet mēs augam un attīstamies tad, ja mēs to jauno, kas neizbēgam nāk, ietveram vecajā. Ar jauno ietinam veco, labāko no tā, kas tajā vecajā ir izaudzis. Un tas ir tas paradoks, ka mēs attīstamies satīstot. To, kas pagājis, mēs ietīstam jaunajā, un kad jaunais būs kļuvis vecs, darīsim tāpat. Mēs attīstamies satīstoties, un tas ir tieši tas, ko mums vēstīja mazais Jēzus bērns, autiņos un saitēs satīstītais. Es došu izvāpušajam dzert bez maks no dzīvā ūdens avotu. Tāds ir šī gada lozungs. Mans jau pieminētajā grāmatā es lasīju šādu stāstu, ar ko arī noslēgšu šodienas pārdomas. Tas ir stāsts par kādu misionāru, Stenviju Džonu, kurš nokļuvis kādā šķiet vietā kaut kur aiz ekvatora pie diezgan arheisks cilts, apmaldījies, nezinājis vairs, kur kā tikt ārā, kā tikt atpakaļ, un saticis kādu cilts vadoni, kādu cilti, un lūdzis vai parāda ceļu viņam atpakaļ, lai viņš tiktu tur, no kurienes viņš ir nācis. Un tad tas cilts virsaicis bija ņēmis tādu milzīgu kaut kādu lielu nazi vai kaut ko tamlīdzīgu, un vienkārši bija gājis džungļos un sācis
izcirs sev ceļu cauri mežonīgiem samuģinājumiem, augu, koku samuģinājumiem džungļos. Un tas ir gājis visnotaļ lēni, bet nu, uz priekšu viņi ir tikuši, un misionārs ir prasījis, bet viņš ir droši pārliecināts, ka te ir kāds ceļš. Vai viņš tiešām domā, ka šeit kaut kur būs kāds ceļš, lai mēs tiktu laukā? Un tad tas cilts virsaitis ir pasmaidījis un teicis, kāds ceļš? Es esmu ceļš. Es radu šo ceļu. Un tas mums atgādina Jēzus vārdus. Es esmu ceļš. Un varbūt tāds arī ir tas skats, jauno gadu sākot, lūkojoties uz priekšu mūsu dzīvēs, arī mūsu garīgā ticības dzīvē. Jēzus ir ceļš, tas nozīmē nevis, ka kaut kur ir kāds ceļš, ko Jēzus atrod un saka, aha, tas esmu tagad es, bet viņš rada ceļu, viņš pats ir ceļš. Ja viņš patiešām ir kāds jauna cilvēka un cilvēces modelis, prototips, dzīves piemērs, kam sekot, ne tikai vai to pielūgt, sekot, darīt kā viņš un varbūt tapt kā viņš. Ja kaut kas no tā šajā jaunajā gadā var pie mums notikt, kaut ko mēs no tā varam pieredzēt, tad arī šis gads būs ļoti labs, ļoti svēts, brīnišķīgs gads. Lai šis brīnišķīgais gads, kas šodien iesākas, mums rāda ceļu, kas vēl nemaz nav nekur izcirsts, kas vēl tikai veidojas un top. Arī mūsu ticībā, arī mūsu garīgā dzīvē.